Komēdijas minūte. Sveicināti skatītāji, šeit Georgs Piņs. Kā zināms, pavisam nesen iznāca ziņas, ka mūsu bijušais ministra prezidents izmantoja šaušalīgi lielas naudas summas no Latvijas valsts budžeta, lai dotos komandējumos uz Eiroparlamentu un tamlīdzīgām vietām. Šīs naudas summas bija tik lielas, un tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mūsu ministra prezidents atkāpās no amata. Es esmu šeit cilvēki, lai jums pateikt, ka tie ir meli. Viņš nedavās uz nekādām tur Eiroparlamenta sēdēm un tam līdzīgi. Viņš ir tiešām sazvērestība. Viņš izmantoja Latvijas valsts budžeta naudu, lai dotos uz kosmosu, jo viņš atklāja to, ka kosmosā ir kosmosa stācija, kur ir cieplanētieši, kas ir paņēmuši un pārņēmuši, cenšos paņemt pasauli. Un Krišāns Kariņš ir galvenais cieplanētiešu mīlis, un viņš tagad grib pārņemt pasauli, kļūt par ASV prezidentu. Es runāju! Šīs ir meli! Cilvēki jums melo! Šīs ir mūsu sūdi! Pa New World Order nāk! Mēs neesam stulcs! New World Order nāk! Tu esi atlaists! Piramīdas! Baltmaize ir neveselīga! Atdod mikrofonu! Viss! Tu esi atlaists! Ej mājās! Piedodiet, uz šodien šī programma ir slēgta. Paldies, ka skatījāties!